Aiziet pie Jānis, saka, tev vajadzētu kaut ko sākt darīt. Zini, kā kaut kas jāmaina dzīvē, jāsāk kaut kas darīt. Viņš man iedod 10 centus, es saku, priekš kam? Viņš saka, tavs bazars lēts. Es saku, nu iedod vairāk, būs dārgāks. Viņš man iedod 1 eiro, es saku, kā sauc Samantu Tīnu, kurai ir koronavīruss. Viņš saka, nu, es saku, Samanta karantīna. Labs. Viņš saka, jau, bet man reāli ir koronavīruss, ko man darīt? Es saku, pff, chill, koronavīruss? Man ir korona sievus, vot tas ir pizģēts. Bļā, tu iznesīs to miskastīt, beidzot, cik reizes man tev jāsaka? Un kur ir Pēterēns, bļā? Cik gadus viņš jau nav mājās? Saņemies vienreiz! Jānis saka, pret šo kaut kādu vakcīnu ir, es saku, protams. Viņš saka, nu, es saku, lohs esi? Tu, Pēter, dzīvi vispār esi skaties? Paņem pudeli vakcinējos. Izārstējos? Nē. Bet vai tagad ir poh? Jā.